Re! Viss ēters ir te! Šī nedēļa ir pēdējais brīdis, lai uzsākot vakcināciju līdz 15. novembrim saņemtu vakcinācijas certifikātu. Nacionālā veselības dienesta informācija liecina, ka ir daudz ģimenes ārsti, kas šobrīd saņēmuši tikai pirmo poti pret COVID-19, bet visā Latvijā ir 11 ģimenes ārsti, kas vakcinēšanos nav uzsākuši vispār. Jādzibs Bogumirskis pirmās COVID-19 vakcīnas savā praksē saņēma jūnija pirmajā pusē. Sākuši ir 6 vakcinācijām nedēļā, bet pakāpeniski palielinājuši tempu. Un, piemēram, pagājušo nedēļu daktaris kopā ar savām 3 palīdzēm pie potes palīdzēja tik 30 cilvēkiem. Tomēr starp Krāslavas novadā strādājošajiem ģimenes ārstiem viņa praksē procentuāli ir vismazākais vakcinēto pacientu īpatsvars. Nu, pirmkārt, ir ļoti liels procents vecāka gājuma cilvēku, liels pēc 80, kur viensētās dzīvo, maz kur staigā, maz kur iziet, guļošu pietiekoši daudz pirmās grupas cilvēku invalīdu procentos nepateikšu, bet ir. Un lielie attālumi. Daktarim praksē palīdz māsiņa, ārsta palīgs un reģistratori. Vēl šodien viņš cerēja papildspēkos piesaistīt vienu felčeri, taču viņa paziņojusi, ka saslimusi. Taču, lai gan praksē mediķi vakcinē un uz to aicina, paši vakcinētāji otru poti vēl nav saņēmuši. Daktaris RTV atzīst, derīga COVID-19 certifikāta viņam nav. Man personīgi nav pabeigts vakcinācijas process, es vakcinējos nedēļu atpakaļ. Nu, jautājums, kāpēc tik vēlo? Man bija, vienreiz te bija un otrreiz te arī bija karantīnā. Daktaris skaidro, ka janvārī, kad sākās mediķu vakcinācija, saslimuši vairāki viņa radinieki. Pats gan ne ziemā, ne vēlāk šī gada laikā ar COVID-19 nav slimojis. Lai gan vairākas reizes jūties slikti, tests visu laiku bijis negatīvs. Bet vakcinēties viņš vienkārši nav gājis. Nu, vasarā, pavasarī, kas bija tās lietas, kas tā kā, nu, tomēr atturējās no tās vakcinēšanās pašam? Nevaru viennozīmīgi atbildēt. Laiks gāja uz priekšu kaut kā tā. Nacionālajā veselības dienestā informē, ka vakcinācijas procesu līdz pirmdienai nebija uzsākuši 11 ģimenes ārsti. 5 no viņiem strādā Rīgas rajonā, 4 Latgalē, vēl pa vienam Zemgalē un Kurzemē. Dienām tie cipari mainās. Un nav tā, ka tie atliku, nu tātad tie šie te nosauktie ģimenes ārsti, kas šobrīd vēl nav savakcinējušies, ka viņi atteiktos vakcinēties, jā. Nu, mēs ļoti ceram, ka uz 15. novembri tas skaits, cik nebūs novakcinējušies, būs vai nulle vai tuvu tai. Vēl jau laiciņš ir 2 nedēļas, bet tie, kas ir iesākuši vakcinācijas procesu, nu, noteikti viņi pabeigs. Un tur es domāju, ka tur tā 1 vai 2 dienas nav tik, jāsaka, kā akmeni iecirs. Tas galvenais, ka process ir iesākts un noteikti arī tiks pabeigts. Arī Lauku ģimenes ārstu asociācijā RTV norāda, ka biedru, kas vēl nav vakcinējušies, nevajadzētu būt daudz. Jāpiezīmē, ka Latgales ārsts Jāzeps Bogumirskis pirms 6 gadiem saņēma Latvijas ārstu biedrības balvu nominācijā Gada ārsts 2015. Dīnija Jemeļanova, Tenis Bikovskis, RTV.